Labvakar, mans vārds Jūris Brūklis, esmu ortoklīnikas traumatologs ortopēds ar specializāciju pēdas ķirurģijā. Tā kā pēdas problēma ir daudz, un tam ir gan kopīgi, gan arī specifiski risinājumi. Šodien mēs koncentrēsimies uz pēdas priekšējās daļas problēmām un biežākās diagnozes, ar kurām pacienti saskarās, ja problēmas ir tā saucamā hallux valgus, jeb greizā īkšķa, jeb kauliņa deformācija, metatarsaļģija, jeb sāpes zem pleznu kaula galviņām pēdas priekšējā daļā, kā arī dažādām deformācijām, amurveida deformācijas kā viens no piemēriem. Sāksim ar vinginājumu priekšējās velves nostiprināšanai, un viens no vinginājumiem ir novieto lūdzu pēdas priekšējo daļu uz paaugstinājumu, un mēģināt uzcelt pēdu, piepacelt, atraut šo te pēdas daļu nost no vingrošanas tepiķa, jeb no grīdas. Un šāds vinginājums var taisīt no 10 līdz 30 reizēm, mainot kājas. Kādreiz ir grūti saprast, kā darbojas pēdas muskultūra, jo mēs viņu nelietojam normāli, tad mēs varam palīdzēt ar rokām, proti paņemt ar pirkstiem, izveidot pēdas priekšējo velvi, uztaisīt nedaudz iepaļu, tādā veidā paceļot šo te pleznas kaula galviņas un mēģināt noturēt šādu te pozīciju un lēnām laist rokas vaļā, tieši tā. Un noturēt šādu 15 līdz 30 sekundes, arī attiecīgi mainot pēdas. Nākamais vinginājums ir tā saucamais kāpurs, kad noliekot slīdīgu priekšmetu zem papēža, mēs ar savelkot pirkstus mēģiniet kustēties ar pēdu uz priekšu. Pie hallux deformācijas, hallux valgus deformācijas viens no vinginājumiem ir pirkstus izplest, palīdzot ar savām pašām rokām. Tu var tagad pārņemt. Un mēģināt šo pozīciju noturēt un lēnām laist vaļā rokas un mēģināt pirkstu pozīciju turēt, cik ilgi jūs varat. Nākamais vingrojums būtu mazo pēdas muskuļu koordinācijai, kad atkal ar savu roku palīdzību mēģini atcelt mazos pirkstus, vienlaikus spiežot īkšķi pie zemes un lēnām laižot vaļā rokas, mēģini šo pozīciju noturēt. Jā, ļoti labi. Un pēc tam otrādāk īkšķi cel uz augšu un mazos pirkstus spied uz leju un lēnām atlaid rokas un mēģini noturēt ar kāju pirkstiem šo te pozīciju. Ļoti labi. Pie hallux valgus deformācijām viens no nozīmīgākajiem vingrinājumiem ir muskuļa treniņš, kas pirmo pleznas kaulu stabilizē virzienā uz leju. Tātad šī te kustība pleznas kaulam turpu šurpu uz leju, to nodrošina viens specifisks muskuls, kuru var trenēt, liec savu roku zem pirmā pleznas kaula galviņas un mēģini no paceltas pozīcijas spiest pleznas kaulu uz leju pret savu roku un atpakaļ. Un uz leju, un atpakaļ. Un tā pamīšus 10 līdz 30 reizes ar katru pēdu. Ļoti labi. Mēs varam ņemt palīgi ierīces, piemēram, fitnesa gumiju, kad mēs šo te cilpu apmetam pirmajam pleznas kaulam apakšā, pieturi ar roku un mēģini spiest atkal īkšķi uz leju, pirmo pleznas kaulu un atpakaļ un led vaļā, un spiest uz leju pret gumiju. Jā. Jā, ļoti labi. Vispirms piezemējās papēdis, tad tiek slūgota pēda sārmala, un tajā brīdī, kad pēdas pirmais pleznas kauls pieskaras pie zemes, būtu jāveic atspēriens ar pirmo staru uzsvērti. Un to mēs varam trenēt tad pa soļiem papēdis, pēda sārmala un pēc tam uzsvērti atspiesties ar īkšķi. Protams, ka darbinot arī pārējos pirkstus, mēģinot ar visiem pirkstiem atspērties, bet galvenais atspērējais spēks ir kājas īkšķis.
Atcerieties, ka jebkuru lietu vislabāk ir darīt regulāri, mēģiniet šo svinginājumus integrēt ikdienā. Šādas svinginājumus visvienkāršākos jūs varat pildīt gan apavos, gan basām kājām, gan brīvajā laikā, gan sēžot darbā. Atcerieties un pildiet šos svinginājumus. Un es jums novēlu labas un veselīgas pēdas.